Sveiks, Richard! Un Richardam ir blakus arī māsa. Kā sauc māsu? Māsa sauc Elīna. Mani sauc arī par Richardu balsi pēc pēdējām intervijām. Kāds jums noskaņojums šajā pirmsvētku laikā? Vietīgi forši, jā, gaidam svētkus un ir īstumā tā Ziemassvētku sajūta, lai arī sniedziņš jau nokus, bet gan jau atkal būs atpakaļ. Richard, tu arī pats droši vien esi saskāries ar daudz un dažādiem šķēršļiem. Ir prieks, ka tu esi spējis tiem tikt pāri un esi ļoti daudz sasniedzis. Varbūt tu vari padalīties savās pārdomās par šī gada tēmu. Jā, Richards, mēs parasti kaut kur piedomies intervijās, tad Richards vai nu uzrakst kaut ko uz datora ātri vai uz telefona, tad mēs tā, tik daudz esam jau runājušies kopā, kad viņš man parasti ļauj izteikties viņa vietā. Un, jā, mēs esam runājuši arī par šo jūsu akciju, cik tas ir noderīgi, lai gan liekas, ka cilvēki jau, nu, man liekas, ļoti jau mainās sabiedrības skats un izpratne un tas, ka cilvēki rīpšām vajadzībām, man liekas, nu jau salīdzinot ar to laiku, piemēram arī, kad Richards auga un mēs kopā kaut kur gājām kaut vai kādu kinoteātri, Baldonē, tepat, kur dzīvojam vai kaut kas tāds, un kā tad jaunieši, piemēram, pievērš uzmanību, un kā ir tagad, tas ir ļoti, ļoti mainījies, bet vienalga, mēs abdī runājamies, ka tas ir ļoti svarīgi vienalga par to runāt, stāstīt, ļaut cilvēkiem izprast un paskatīties arī no tās otras puses, kā jūtas tas cilvēks, kuram ir varbūt kaut kādas grūtības pārvietoties vai cita veida, cik svarīgi viņam ir justies pieņemtam un izprastam un kā tādam pašam sabiedrības loceklim kā vispārējiem. Richards ir lielisks piemērs tam, ka cilvēks kaut ko vēlas un viņš to grib darīt neatkarīgi no tā, kāda varbūt ir viņa diagnoze. Un pastāstiet lūdzu Richardu un Elīnu par to, tiešām, ar ko nodarbojas Richards? Richards, viņš ir visādām vietām vismā nodarbojas ne tikai ar paralimpisko iejādi, ko visi jūs vairāk zina, bet Richards vismā arī ir DJs. Viņš, nu, teiksim tā, par kaut kādām pirmajām naudiņām, ko viņš nopelnīja arī no savām sporta sacensībām, man liekas, pēc Londons paralimpiskajām spēlēm, arī ir jau izveidojis tādu, varētu teikt, tādu diezgan, varētu teikt, arī nopietnu jau muzikas iekārtu kolekciju, ne kolekciju, bet aparatūras tādu kopumu, ar ko viņš brauc un spēlē dažādos pasākumos. Un nav tā, ka tikai mums pazīstami cilvēki, mūsu draugi varbūt Richardu aicina vai skolas biedri, kas varētu domāt, ka aicina viņu tāpēc, ka viņš, nu, kā lai atbalstītu arī un palīdzētu. Bet tiešām arī sveši cilvēki Richardu ir aicinājuši kāzes spēlēt un dažādus korporatīvos pasākumus. Tas arī viņam tāds savu veida ienākuma avots ir šad tad viņš tāpat priekam vienkārši uzspēlē cilvēkiem, kas atkal viņam ir palīdzējuši aizbraukt kādām sacensībām. Nu, lūk, tas tāds tā kā Richard viens darbiņš, nu, otrs, protams, tad ir viņa šis tā paralimpiskā iejādes sporta veids, kurā viņš arī nonāca kaut kur, es domāju, noteikti neplānot, negaidīti, un mēs esam arī to bieži vien runājuši savā starpā, ka patiesībā šis te Richarda, nu, ja tā varētu teikt, tā problēma vai veselība šī te, grūtība dzīvē ir aizvedusi viņu tur, kur viņš nekad nebūtu nokļuvis, ja tas nebūtu viņam. Jo viņš nekad nebūtu aizbraucis uz Rio, uz Londonu, un tagad uz Japānu, un vēl kur viņš visur bijis uz tuvajiem austrumiem, ja viņam nebūtu šī te iespēja nodarboties ar paralimpisko sportu. Un jā, nu tagad Ričums ir beidzot atgriezies mājās, beidzot ar tiem arī sudraba medaļu komplektu, un beidzot mēs arī ir medaļas mājās, ar kurām balapoties, un tas tad ir Richard otrs darbiņš, ar ko viņš nodarbojas. Noteikti varam visi kopā lepoties arī ar Richardu, kā ar visiem olimpiešiem, kas pārstāva Latviju pasaulē. Dziesma Bohemian Rhapsody. Richard, tev tā ir mīļa? Jā, tā es varu ritīt Richardu vārdiem norunāt. Viņš rakstīs uz datoru blakām, kas tā pa dziesma viņam ir. Lieliski, lieliski. Tad es nolasīšu. Jā. Richards saka, mana dziesmas izvēle ir saistīta ar to, ka pirms 3 gadiem viena man ļoti laba draudzene mani pierunāja, un ar draugiem visi aizgājām uz roka kafejnīcu Vecrīgā.
Ja man pašam bija tāds viens sapnis, ka ļoti gribu aiziet uz tādu vietu un izbaudīt, kā tas ir, kad cilvēks ar kustību traucējumiem dodas piepildīt savu vēlēšanos. Kā jau daudz zina, tad rokafēnīcā ir pagrabiņš, kur dzied karaoke un daudziem, un diezgan daudz šī dziesma skanēja tajā vakarā. Un man arī pierunāja uzkāpt uz skatuves un nodziedāt šo leģendāro dziesmu. Līdz ar to šī dziesma man ļoti īpaši ar to, ka pārvarēju savas bailes un izdarīju to, ko nekad nebija iedomājies, ka es varēšu. Tāpēc arī novēlu citiem pārkāpt savas robežas, jo tas ir ļoti liels gandarījums pašam par sevi. Tā nu, lieliski. Tas stāstīšu, kādēļ šī dziesma. Paldies, paldies, ka jūs ziedojat. Es vēl iedomājos, ja nomais, Linda, kā būtu, ja Rihards atbraukt un uzspēlēt mums kā DJ setu nedaudz. Par to mēs noteikti varam padomāt un sazināties. Vēlreiz paldies, paldies visai jūsu ģimenei, paldies tev, Rihard, arī, ka iesaistījāties. Dod pieci, ir laiks klausīties to dziesmu un visu kopā. Paldies, un veiksmīgi jums. Es domāju, ka Toms arī skrien tagad vēl pēdējos kilometrus un jūtīs, ka ir atbalsts. Ir.